tu 90. tev ir garām. Jā, nebija vēl tad. jā. Tu esi jaunāks modelis. Nedaudz. Šobrīd tev ir 16. Tas ir trešais kaut kāds sanāk. Trešais gads, jā. Tad trīs gadus tu nokavēji. Jo 99. beidzās visa jautrība. Ja tu domā, kad palika viss diezgan tā, kā tagad ir, nekā. 99. Jā, un tad bija tas milēniums, ka visi gaidīja, kad sadegs visi datori, jo viņi nemācēs pārslēgties. Mēs vēl tam ticējām, vienkārši iet. Var cekot, es tevi izsaucīšu, kam mēs ticējām. Mēs ticējām, visi šitie pieaugušie cilvēki. Ticēja, ka pasaule aizies bojājot tajā brīdī, kad datoriem vajadzēs pārlikt no 1999 uz 2000 būs. Jā, un visos tajos iezvana pieejās, tajos Telekom vados būs. Jo viņi vienkārši. Jā, un reāli, tas nav tā, ko Omes. Nē, es. Es, tas bija 2009. un 2000. Gadu, es biju tādā tuņķī jaunajā gadā. Ne, un es nedzaru. Man vienkārši bija nenormāla baila, es domāju, labāk es aiziešu, kā saka, vieglām kājām. Ārprāts. Bet, nu, cik daudz tev bija visādi pārsteigumi piedaloties šī stāstā? Kādi bija tavi atklājumi? Nu, baigi daudz nekādu pārsteigumu man nebija. Baigi, es jau esmu tā kā zināju, kas ir žiguls vai... Wow! Kasete, vai tas kā jāatina kasete. Daudz. Tas laikam šajā laikā daudz bērni nezin, ko nozīmē atīt kasete. Ar zīmulu. Jā, ar zīmulu. Es to zinu. Man ātrāk bija. Opim ļoti patika kasetes, tāpēc man tāda bija daudz. Jā. Bet filmā, es, protams, biju forši izjust, kā ir būt 90. Gados, kā ir būt jums tajā brīdī. Nu, vot šitā mēs tev sarūpējām tādu vietiņu tagad. Paldies. Visi 90. Norāvāmies. Ai, skaisti, bet...